Jā, galvenais numurs 51. Otrā rota, latviešu SS brīvprātīgais. Latviešu SS brīvprātīgais pulks numur 1. Luciņš Eduards, 7. rinda, 1. kaps, B sektors. Mārim ir Mikals Peteri, bet visdrīzāk Pēteris, domāt, bija. 8. rinda, 5. kaps, B sektors. Mikals. Ralfam, kur reku? Šitēn, jā. 9. rinda, 6. kaps, B sektors. Doma Alfreds. Kā par čia tāds domīgs izlaiks? Doma Alfreds. Ļoti jauns puisis tev starp citu. Nā, paslēdzies un paliks. Šīs dienas, 5. dienas rīts atkal sākās ar latvietu. Jāni var latvietu, bet ko varēja savākt no karavīra, to arī savāc. Šis karavīrs skrita no ļoti briesmīgi ievainojumi, kas bija tendēts viņam tikai izraut visa šīta pusi ārā. Un tūtās mums parādīt uz kalniem, kāds izskatās. Tāds ir normāls augšstums. Un šāds ir augšstilps otrai kājai, ja, kas ir norauts. Šis jau ir apakšstilps. Apakšstilps mēs varam salikt kopā. Ja, šeit apakšstilps mēs varam salikt kopā. Un šeit tā ir, šis ir augšstilps, kas vienkārši ir trieciens bijis tik nenormāls, ja, ka viņš ir norauts augšstilba galvenas daļa nost. Vispār, ja, un tostarp arī salauz apakšstilps. Ja, tas ir nu, ļoti, ļoti briesmīgs. Es nevaru iedomāties, kā var apsādināt asins šādā momentā, ja tev tiek norauts, pieņemsim šī tāds gabals izrauts ārā no miesas. Tā. Ja, bet mēs esam savākuši karavīru, ja, un viņš brauks uz mājām. Ja, ko viņam ir identitātības mājās. Tā, šitai mēs noliekam viņu, nāks viņus pēc tam aprakstīs, fiksēs jau dokumentos. Labi. Tālīdz žetons nav pilnībā ierakstīts, bet man liekas, Leja Kārli ir Kārlis Leja, šturman. Tas ir mūsējais, tas sanāk.